Re, viss ēters ir te! Un tomēr nereiz vien daļa no Latvijā dzīvojušiem Ukrainas iedzīvotājiem atzīst, te ir labi, bet mums ļoti gribas atpakaļ uz mājām. Sporta trenere Marija no Kijevas pašlaik dzīvo Valmierā kopā ar saviem bērniem, kā arī rūpējas par vairākiem jauniešiem, kuru vecāki palikuši Ukrainā. Sieviete RTV stāsta brīdinājumu par iespējamiem īpaši nežēlīgiem Krievu karaspēku uzbrukumiem šajās dienās radījuši satraukumu un skumjas. Neesam savās mājās, pat nedaudz paraudājām no paša rīta, bet mums šī diena ir ļoti svarīga, mēs svinam šos svētkus. 31. Gada diena jau kopš mūsu neatkarības, ļoti gribas mājās. Atgriezties dzimtenē ir ģimenes lielākais sapnis, lai gan Marija pamazām apgūst latviešu valodu un arī bērni 1. Septembrī sāks skolas gaitas latviešu skolā. Sporta treneri novērojusi, ka Valmierā maz cilvēku lieto krievu valodu. Mēs par to nemaz neskumstam. Mēs jūs ļoti labi saprotam. Jūs esat latvieši un jums ir jārunā savā valodā. Ukrainā Doņeckas reģionā, kur sākās visi nemieri, tur bija ļoti spēcīga propaganda. Un tur tiešām bija cilvēki, kuri kliedza Putin, nāc mums palīgā. Pēc tam tie cilvēki ļoti nožēloja. Viņi brauc pie mums uz Kijevu, brauc uz Rietumu Ukrainu. Viņi mainīja savu attieksmi. Es esmu satikusi cilvēkus, kurā dzīst, es kļūdījos, bet tagad jau ir karš. Man ļoti negribās, lai jums tā notiktu. Bet šodien Marija kopā ar saviem bērniem un daudziem citiem Latvijā dzīvojošiem ukraiņiem dosies uz arēnu Rīga, just līdzi Ukrainas basketbola izlasē cīņā pret Itāliju. Visi ukraiņi sabrauks uz šo maču, būsim vienā zālē. Jutīsim līdzi, it kā mēs būtu Kijevā, sporta pilī. Ukrainas neatkarības dienu atzīmē arī šovasar atvērtajā ukraiņu restorānā Bigaunciemā. Viesiem galdā ceļ ukraiņu nacionālo ēdienu sālītu speķi un kokteili karoga krāsā. Restorāna administrators ģimene Latvijā ieradusies no Severdoņeckas. Viņa RTV stāsta, ģimene jau 2014. Gadā bija spiesta pamest mājas Doņeckas apgabalā. Ir sāpīgi, bailes, mēs ļoti pārdzīvojam. Ir grūti atklāt visu šo sajūtu miksli, kas valda, jo ir nācies pamest savu valsti. Mēs nevarējām nebraukt, jo mums ir bērni, tāpat arī vecāki, atvedām arī dzīvniekus. Latvijā ģimene ir apņēmības pilna strādāt, lai šeit nopelnītu, un kad varēs, atgrieztos dzimtenē. Ar tur palikušiem Olha regulāri sazinās. Tic uzvarai, tic nākotnē, tic mūsu nācijai, mūsu cilvēkiem. Tas ir lepnums un nacionālā vienotība. Sociālos tīklos visi ievieto ziņas. Messengerī sūta fotogrāfijas viens otram ar Ukrainas skatiem. Šie ir svētki, kas mūs vieno. Mēs it kā esam tālu viens no otra, bet tajā pašā laikā esam kopā un vienoti. Arī citi RTV uzrunātie ukraiņi atzīst, lai gan Latvijā viss ir laipni un palīdz, ļoti gribas mājās. Viņiem ir svarīgi, lai bērni varētu atgriezties un augt savā drošā valstī. Laura Jansone, Marek Sēķis, Vidzemes televīzija.